Es izskatījos nemirstīgs, kā saniķojies ar nāvi. Mans katrs solis bija paziņojums, ka nāku. Katrs teikums svarīgs, tā kā pareģojums ar prāvu. Fanu pulku es plūci sapicotu par tādu. Mēs ienācām dziedot, visi planēja tad pakaļ man. Priesteris sauc sarakstu, tie kavējās līdz vakaram. Es sludināju, lai gaismu slavētu kā atskaņas, ka katrs ir īpašs un ka planēta ir apara. Es gāju ar neapautām kājām, lai es varētu just zemes silto elpu. Kad es prasīju, vai es varu to nobliest, tauts teica, es varu. Viņi uzsāka teikumus, bet es tos pabeidzu. Kad es runāju, mans spīdis pārvērtās par mikrofonu. Mēs ieturējām launagu, lai parādītu cieņu tāliem ceļam, ko veicām. Tad es parādīju virzienu, un viņi uzbūvēja ceļu. Mēs devāmies uz templi un bez plašas maskarāts. Un pirmais, ko dzirdēju, bija kases aparāts. Apgāzu stendus, uz rīts izbira zelts. Šī vieta nav tirgus, jūsu izbrīns ir velts. Mēs vinējām vakarā, alus lija no kausa. Spriedu tas, ko darīju šodien, mož bija par daudz. Bet pūļa gavili, saburu un maitā. No katras par mani paceltās glāses, apskurbu vairāk. Man apziņa izšķīda alkoholā un uzslavās kā cukurs. Es aizmigu un viss aplus, lai dzirdētu, ko es sapņoju. Bet es nesapņoju, es biju piedzēries, es biju nogurs. Kad es pamodos, es biju piesis pie krusta. Puls tas pats, bet manas dziesmas dzied klus. Kas notika kliedz, man kā liesmas griež dusmas, līdz es pamanīju, ka citam uz ielas sviež puķis. Kā tad ar mani? Retais žēloja vai nolikt? Centos pievērst uzmanību, tēloju, ka nomir. Kas teica, re, kur vandālis, kas jēlības nes? Ja runa iet par templi cienītājs, tas nebiju es. Noiet cetams, lai par mani domātu pat drusku. Visiem bija vienalga un es nokāpu no krusta dzīve. Ir kā ceļš, ko tur padarīt gana bēdz. Es gāju meklēt kādu, kam parādīt manas rētas. Atpakaļ mājās un atkal atpakaļ rutīnā. Atkal biju nekasas un nevis vakara rubrikā manas asinis nožuva, kad pārkāpa pār lieveni. Gribēju kā labāk, sanāca kā man bija labākais plāns pasaulē, kā pacelt vīti. Skeptiķis teica, prāts satraumēts, man atcel viss. Vajadzēja tikai savākt grupu, ko pieskatīt, lai dzirdētu sirēnu dziesmu un tad to pierakstīt ļoti vienkārši. Mani piesies pie masta, jums būs ausīs vasks, iekšā liesiet to pašu. Tad sarakstīšu dziesmu saldāku kā lieliski našķi. Naudu dalām vienādi, lai nav tie dienišķie kašķi un viss. Es vienmēr esmu bijis sapņotājs, un es kāpēc nekas tā neveicina fantāziju kā tukšs maks. Es nenomēru 7 reizes. Es metu cirvi ar aizvērtām acīm un nākamajā rītā lasu laikrakstus, meklējot savu vārdu. Man argumenti bija viegli apgāžami, bet mans entuziasms bija lipīgs. Manas acis bija neprātīgas, bet mani vārdi bija pati loģika. Mēs izbraucām saulainā dienā, kad strādā galva kā pienāks. Mūsu būrai krāsa baltāka bija kā pienam. Gar salām ar klinšu grēdām stāvākām kā sienas. Atdzirdēju balss, cik savādi skan tā dziesma. Es to gribu likt sev repītā kā diskus. Tādot galvā daudz spēcīgāk kā viskijs. Es izrāvos no virvēm, kur man tas prāts bija raujot pasku no ausīm. Sakot, jums tas ir jāzina. Es pamodos pālī, guļot krasta kāpās, vai tiešām es esmu šeit, vai tikai gļuko, kas man rādās? Par to, kas bija vakar, štukot atkal jāsāk, nav atslēgu pases un arī šķiet, ka jakas stākā. Lai tā uzvestos, ir jābūt tak trakam, pilnīgi ieraudzīju biedru, viņš bija ierakts līdz kaklam smiltīs. Viņš teica, ka mēs viņām izmaksājām kopā uzreiz. Un tad es sapratu, ka viss ir nogājis greizi. Mūs apmānīja tā kā sīks ķipars, numurā, kurā iedeva viņas trūka 3 cipari. Saburzīta cīgu paka tagad liekas mīļ, jo vienīgais, kas sanāca, bija atstāt vienu rītam. Un es gāju mājās, aptverot tik daudz ietinos, kuģa karogā, lai patvērtos no saules. Paģiras beidzās, kad es pārkāpu pār lieveni. Gribēju kā labāk, sanāca kā